Tas norāda uz vēlmēm, uz attīstību, uz izaugsmu un aleži izsauc pozitīvas emocijas. Un redzam, dažas vietas tomēr arēnā ir brīvas. Cerams, ka tās tiks aizpildītas, bet tik un tā kopumā, ja runājam par apmeklētību, jaņem vērā, ka šī diezgan liela arēna, maksimālā ietilpība 14 000, un visu šo čempionātu laiku diezgan piepildīt bija arēna, un galvenais radīt to sacensību atmosfēru. Ja tur kaut vai pie 14 tūkstoši zālē, 10 tūkstoši, tas ir tik un tā diezgan daudz. Jā, bija labi apmeklēt šis čempionāts. Ja mēs salīdzinām ar dažiem citiem, kas vēl pāris gadus apakaļ risinājās Eiropā, tad viennozīmīgi Maskava laikam bija pietiekami veiksmīga izvēle čempionāta norisei, jo interese ir, zinātāji ir, vēlme skatīties ir, un būtībā tiešām bija tā svētku atmosfēra. Ļoti labi skatītāji uzņēma būtībā visus, arī pat savus konkurents. Vienmēr svarīgākos programmas momentos varējām dzirdēt atbalstu, aplausu izteiksmē. Un arī tenī brīdī, kad, piemēram, cīnījās par trešo vietu dejās, piemēram, Francijas pārim pēc kritiena, un būtībā visu arēnu pāršauts tāds satraukums un spriedz, jo, līdz pārdzīvot. Aizsardzošanai tomēr publika lēr ir ar pietiekam konkurences apziņu, bet tomēr ir dailes atbalsts un izpratne ir cita, un vienmēr ir tāda pietiekam gan izglītota, gan intelektuāli, gan arī inteliģenta. Turklāt ieņem vērā, ka aizsardzošana arī līdzjūtēji lielākā daļa ļoti labi pazīst visu sportistu. Jā, vismaz lielākā pusi spēcīgākos pilnīgi noteikti. Tā ir ļoti šaura vide, daudz iet ieraudzīt savu selks. Ir jau mums arī daudz dažādi paraugdemonstrējumi veidi, šovu, kas brauc, bet tā ir jau cita lieta. Tur ir nolasījušās brigādes, apvienojušās kaut kādas komandas, viens vai divi līderi, pārējie, teiksim, atbalstītāji, bet šeit ir absolūti viss pasaules zieds, un tas tomēr ir absolūti kaut kas cits, pilnīgi cits līmenis. Skatītāji, jūs nojaušat tiek stādīt priekšā visi šo paraugdemonstrējumu dalībnieki kopā. Un, protams, mēs viņus visus redzēsim tūlīt pat. Vēl kā detaļa, es atcerējos vakardienas to franču kritienu, un cik smags tas izrādījās Francijas izlasē. Principā atcerēsimies, Eiropas čempionātā frančiem bija vislabākais rezultāts – 3 medaļas. Turklāt bija 2 zelti – Amodio un šis deju pāris Pešalā un Buržā. Taču šeit vienīgā iespēja tika palaista vējā. Un par to kritienu, domāju, atcerējos arī to diezgan tādu skandalozo Salt Lake City's olimpiskās spēles, kur izvēles dejā krita 2 no 3 labākajām pāriem. Un tas neatstāja nekādu iespaidu uz tiesnešu vērtējumu. Pēc tam ir īpaši lietuvieši un vēl viens pāris, kas bija aiz viņiem. Viņi saka, kā tad tā var būt, ja viņi nokrīt, viņi nekas nenotiek. Un pēc tam arī mainīja šo tiesāšanas sistēmu, jo tas likās negodīgi. Šeit vakar, kas notika, tas bija sāpīgi, bet godīgi tādā izpratnē. Nekāda prieka nav par to, ka franči zaudēja savu bronzas medaļu, visticamāk, ko viņi iegūtu. Bet vismaz tādā ziņā, kad aizsardzošana kļūst daudz maz godīgāk, ka tas izpaužas tavas neveiksmes, tomēr būtisks neveiksmes izpaužas punktu X-taismē, un šī te ir vērts cīnīties. Jo, ja būtu pie vecās sistēmas, es domāju, ka tā arī palika, tā trešā vieta. Tās ir tās nianses, kas tomēr veicina, manuprāt, aizsardzošanas attīstību, jo tev ir jāredz, par ko tu cīnies un kā tas izpaužas. Nenoliedzam aizsardzošanas gan tiesāšanas sistēma, gan arī pats formāts, kādā veidā uzstājas Eiropā, pasaulē, arī olimpiskais turnīros mainās un attīstās, un tas ir absolūti saprotams. Ja kaut kāds sporta veids ir atradis ideālo, es teiktu, modeli, tad, protams, ir vērts viņu atstāt pietiekami ilgu laiku. Taču tur, kur ir subjektīvā vērtējuma iespējamība arī aizsardzošanā tajā skaitā, tomēr ir nepieciešams nepārtraukti meklēt kaut kādu pilnveidošanu. Taisnību sakot, paskatoties tiesnešu detaļas vērtējumu, detaļas arī šī čempionāta vērtējumos ir pietiekami daudz jautājumu, un ir normāli, ka pēc tam vēl pa viņiem diskutēs, un arī varbūt būs kārtēja precizējuma gan tiesāšanas noteikumos, gan arī sportistiem izvirzītajās prasībās. Arī pēc programmu virknēm, pēc saturu, entos gadus mēs jau redzam, ka pamazām tās programmas mainās. Vienbrīd bija ļoti liels akcents uz lēcieniem. Redzējām uzrīgus skrējiens, lēciens, kritiens un tā dzīšanās pēc maksimāla apgriezienu skaitu lēcieniem. Tad jau parādījās cita puse pārmērīgi daudz šo te līdzsvariņu un pārāk izspīroetes. Tad tika ievies šis noteikums par
līmeņiem un konkrēti par 8 apgriezieniem piruetes vienas pauzes laikā, kas dod līmeni. Un šī čempionātā mēs jau redzam pietiekam noturīgas, ilgas pauzes. Nav tikai viens, divi apgriezieni un acī netveram pārēju uz nākošo kaut kādu variāciju. Šeit jau redzam, ka ir katrā pauzā pietiekam ilgs laiks. Var piefiksēt, var baudīt šo te pirueti kā tādu tas griezienu ātrumu, pauzu vispār. Varbūt šogad mazliet mazāk ir akcents uz spirālēm, tām ir pazemināta vērtība, līdz ar to sportisti viņi iekļauj tikai reizi pa reizē un visai īsā apjomā. Iespējams, ka varētu šeit mazliet kaut ko piedomāt un piestrādāt, bet tiesāšanas sistēmā kā tādā nenoliedzama lielo turnīru priekšrocība ir tiesnešu skaits. Līdz ar to gan augstākais, gan zemākais vērtējums tiek anulēts un savukārt pārējie vērtējumi iekļaujas iekšā vidējā aritmetiskā izveidē. Diemžēl bērnu sacensībās, jauniešu sacensībās nevienmēr ir iespējams nodrošināt vismaz 5 tiesnešu brigādē, un līdz ar to tā subjektivitāte izpaužās daudz skaudrāk. Bet katram tiesnesim atkal ir savs vērtējums, un šeit būtu pietiekami loģiski, ja visu sacensību laikā tiesnes attiecībā pret visiem dalībniekiem ieturētu vienu šo te pozīciju. Šeit atkal ir vēl pie kā piestrādāt, jo tomēr mēs redzējām, ka ir momenti, piemēram, pa vienu un to pašu elementu vērtējums no +2 līdz -1 un otrādi. Redzējām pat 5 punktu diapazonu no +2 līdz -2, tāds ļoti liels vērtējuma diapazons, tāds strīdus elements varētu pat teikt. Tanī pat laikā komponentēs tā sauleža ļoti grūti izvērtēt, un tur ir arī vēl nepieciešams gan detalizēt, gan niansēt, varbūt kaut kādas vēl striktākas kritērijas izvērtēt. Bet tas viss noteikti būs pamazām caur kļūdām, caur kaut kādām jaunām atziņām. Notiek gan treneru un sportistu jaunu elementu atklāsmi, gan arī vērtēšanas precizitātes paaugstināšanās. Nu jā, vienīgais jāpiebilst, ka jebkurā gadījumā atzīmes tāpat liks nevis robots, bet cilvēks. Un tagad tas subjektīvisms saglabāsies jautājums. Mēģināt viņu samazināt līdz minimumam, lai tas būtu pēc iespējas sportiskāk un objektīvāk. Ar tiesnešu izglītību, ar tiesnešu intelektuālā līmeņa paaugstināšana, tiesnešu varbūt daudzpusīgo viedokļu apmaiņu, biežu klātesamību dažādos turnīros, kopējiem diskusiju galdiem, tiek panāks tas vienots viedoklis. Varbūt pat labam kopējās ekonomiskās krīzes ietveros tas tiek realizēts mazāk, un nekad federācija var atļauties arī tādu izšķērdību. Bet būtībā tas ir vajadzīgs, un mēs redzam, ka lielās valsts, kas nopietni pievēršās visai aizsardzības sistēmai, velta pietiekam lielu uzmanību arī tiesnešu darbībai, ir pietiekami atsaucīgi apmainās ar informāciju, un būtībā tam tā arī vajadzētu notikt, jo ja katrs mēs savu informāciju slēpjam, nošķiram, priecājamies par cita cilvēka kļūdām vai nepietiekamo